Sinotip sporta likmju mobilā aplikācija. Veikt likmes vēl nekad nav bijis tik ērti un vienkārši. Vērojiet maču tiešraidz, paralēli veicot live likmes. Izvēlieties sev svarīgākos sporta notikumus no mūsu plašā likmju klāsta un izveidojiet ierīces aplikācijas atgādinājumus. Tas viss un vēl vairāk Sinotip mobilajā aplikācijā. Izbaudiet jaunu likmju veikšanas pieredzi ar Sinotip LV. Фоткался бедненько. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Сильно может вырубиться. Sinotip sporta likmju mobilā aplikācija. Veikt likmes vēl nekad nav bijis tik ērti un vienkārši. Vērojiet maču tiešraides, paralēli veicot live likmes. Izvēlieties sev svarīgākos sporta notikumus no mūsu plašā likmju klāsta un izveidojiet ierīces aplikācijas atgādinājumus. Tas viss un vēl vairāk Sinotip mobilajā aplikācijā. Izbaudiet jaunu likmju veikšanas pieredzi ar Sinotip LV.
Pirmais solis atklāties Banka. Fight, man!
komanda Latvijas banka pieprasa Simas Baldaukam. Следующий Next Drive готовится. Что-то с видео у тебя задержки конкретные. В плане задержки. Ну блин, вот нету прошлого тура элитный, еще даже и в помине. Где видео, Рико? Да, вот. В пятницу игра была. А? В пятницу игра была. Не, элитная есть. Прошлый есть уже, да? А, я не видел. Сравы. Вы третий год, естественно, засняли. Прошлый. Решающий песок. Yeah.
Блин, у вас там, по-моему, третий нормально снят. Что? По-моему, нормально снят гол, третий. Я говорю, мне кажется, что было нормально снят третий. Вот так, там, терпимо вроде. Не, нормально, да? Он просто у него, я посмотрел, чуть другие трансляции, у него то счет сключил, то еще что-то, то есть он там... Там не пошло. Не пошло воскресенье, я же тоже пришел, ну, пришлось возвращаться.
Thank you.
Sinotip sporta likmju mobilā aplikācija. Veikt likmes vēl nekad nav bijis tik ērti un vienkārši. Vērojiet maču tiešraides, paralēli veicot live likmes. Izvēlieties sev svarīgākos sporta notikumus no mūsu plašā likmju klāsta un izveidojiet ierīces aplikācijas atgādinājumus. Tas viss un vēl vairāk Sinotip mobilajā aplikācijā. Izbaudiet jaunu likmju veikšanas pieredzi ar Sinotip LV.